Re! Viss ēters ir te! Sākoties Krievijas uzbrukumam Ukrainai vakar uz Latviju tika nosūtīti vairāk nekā 300 Amerikas Savienoto Valstu karavīri. Latvijā viņi vakar arī ieradās un šodien notika viņu svinīgā sagaidīšana. Nacionālo bruņoto spēku komandieris Leonīds Kalniņš sacīja, ka tas ir apliecinājums vajadzības gadījumā. Sabiedrotie Latvijā var ierasties ļoti ātri. Un plašāk Dāvids Freidenfelds. Militārās bāzes parādes laukums šodien pilda vairāk nekā 300 Amerikas Savienoto Valstu 173. Gaisa desanta brigādes karavīru. Vēl aizvakar tie pildīja dienesta pienākums Itālijā. Notiekot uzbrukumam Ukrainā, ASV prezidents viņus nosūtīja uz Latviju. Amerikas Savienoto Valstu vēstnieka vietniece norāda, ka tas ir signāls pasaulē. Prezidents Baidens vakar bija ļoti skaidrs, ka Amerikas Savienotās valstis aizsargās katru centimetru no NATO teritorijas ar pilnu Amerikas spēku. Jūsu ātrā ierašanās ir neapšaubāms signāls pasaulē, ka NATO ir gatavs atturēt un aizsargāt pret jebkuru agresiju. Karavīri saņēma komandu doties uz Latviju vakar 6:00 no rīta. Jau pāris stundu vēlāk viņi ieradās Latvijā, stāsta Nacionālo bruņoto spēku komandieris. Šī ir reāla atbilde tiem skeptiķiem, kuri saka, ka piektais paragrāfs mūsu Ziemeļatlantijas līgumā prasīs noteikti ilgu lēmumu pieņemšanu 30 valstu starpā, kad vajadzīgs atrast konsensus. Šis ir pierādījums tam, kad īstenībā to realizēt stundu laikā. Vērojot notikumus Ukrainā, Latvijas iedzīvotājiem nav pamata uztraukties par iespējamu Krievijas uzbrukumu Latvijā, norāda aizsardzības ministrs. Latvijai ir garantijas, kuru citiem nav. Mums nav jābaidās. Mums jābūt ir ar ticību sev, ar pārliecību sev, jo šai momentā Latvijai pilnīgi nekas nedraud, bet, protams, ka mums nevajag arī dzīvot tādā naivā izpratnē par pasauli, kā mēs to dažreiz redzam atsevišķās mūsu rietumvalstu sabiedrībās. Bruņoto spēku komandieris stāst, ka Latvijā pašlaik atrodas vairāki tūkstoši sabiedroto karavīru. Lai gan pašlaik draudi nepastāv, bruņotie spēki tomēr aicinīja ikvienu izvērtēt iestāšanos zemesardzē. Dāvids Frenepalds, Dzintars Spriņģis, Latvijas televīzija.